Ziemassvētki man ir svarīgi, tāpēc, ka tu pavadi kopā ar saviem mīļajiem cilvēkiem. Ziemassvētki ir brīnišķīgs laiks, lai dāvātu dāvanas, bet galvenais par viņām, lai parūpētos. Nav svarīgi pašam saņemt dāvanu, galvenais, lai varētu uzdāvināt kādam citam. Man ļoti patīk ģimenes kopā būšana, jo īstenībā Ziemassvētki mūsu ģimenē ir tās laiks, kad mēs visi sanākam kopā. Jau kopš bērnības man asociējās ar kaut ko baltu, ar dāvinām, protams, labestību cilvēkos. Tā kā diena, kad tiešām visi ģimene sarodās kopā, visi samīļo, sadāvina dāvanas. Godīgi sakot, noteikti kaut kad bērnībā lielākie prieki par dāvanām. Tā būtu mana brāļa dēla paštaisīta kartiņa. Tas vismīļākais. Bija pavisam sen bērnībā, kad pavisam negaidot, kad es zem eglītes pamanīju sev hokeja nūju. Pašā bērnībā tas gan bija, ka man tante uzdāvināja dzīvu gaili. Tā labākā dāvana ir tā kopība, jā. Visiem pabūt kopā. Šajā gadā Rolling, pateicoties arī labai sadarbībai ar saviem klientiem, šī gada beigās lielāko dāvanu pasniegsim nevis klientiem personīgi, bet ar Zero LV palīdzību pasniegsim tiem, kam tas ir vairāk vajadzīgs. Tas laiks, kad ir jārūpējas viens par otru, mums tā kā jāizpalīdz tiem bērniem, tiem, kam nav nekā. Tāpēc arī gribās vairāk dot citiem, arī tiem, kam varbūt dzīvē nav tik ļoti paveicies kā mums.